Spraigas diskusijas par to, kādai turpmāk vajadzētu izskatīties centrālajai finanšu un līguma aģentūrai, šodien notika Saeimas komisijā. Viedokļu plaisas starp uzņēmējiem un aģentūru izveidojusies milzīgi. Uzņēmēji uzskata iestāde kavē Eiropas Savienības naudas apguvi, bet aģentūra skaidro, ka nav vainīga. Eiropas Savienības naudas apguve stingri jākontrolē. Vai atrasts veids, kā to risināt? Plašāk stāsta Kris Škairis. Apmēram pirms mēneša par līdzinējo centrālās finanšu un līguma aģentūras darbību trauksmi cēla virkne uzņēmēju organizāciju. Atklātā vēstulē uzņēmēji norāda uz Latvijas atveseļošanas un noturības mehānismu plāna programmu ieviešanas kavēšanos, aicinot nomainīt aģentūras vadību un atsevišķas finanšu ministrijas amatpersonas. Vismaz pagaidām par tik krasu soli vienošanās nav, atlaišanas nav notikušas un aģentūra turpina darbu kā iepriekš. Mēs uzskatām, ka ar šo vadību CFLA strādāt nav iespējams, un tas bija redzams arī šajā sēdē, ja, ka nav dialoga. Laiks ir no svara. Ja. Šī te nauda pārvēršas putekļos 26. gada 1. jūlijā. Ja. Viss. Saeimas tautsaimniecības komisijā, kur jautājums šodien apspriest, satikās abu pušu pārstāvji, tostarp atbildīgās ministrijas un CFLA vadība. Aģentūras direktori kritiku noraidīja, skaidrojot, ka aģentūra ir tikai mazs ķēdes posms kopējā mehānismā Eiropas Savienības fondu līdzekļu apgūšanā. Es piekrītu, ka noteikti mums ir visās jomās jāturpina, jāstiprina sadarbība valstu pārvaldē ar uzņēmēju darbības sektoru, bet es noteikti negribētu piekrist tam, ka CFLA ir vienīgais kavēklis, lai šīs programmas apgūtu, jo tas ir tiešām kopējs darbs. Uzņēmēju ieskatā aģentūra šobrīd nepilda tai paredzētās funkcijas un darbojas drīzāk kā prokuratūra, mēģinot sodīt, nevis palīdzēt saņemt finansējumu. CFLA pārstāvji arī šim apgalvojumam nepiekrīt. Uzklausot abu pušu viedokļus, domas par tematu izteica arī komisijas deputāti. Es domāju, mums ir nepieciešams tāds fundamentāls restarts arī visā šajā sistēmiskajā ietvarā tam, kā mēs apgūstam Eiropas Savienības struktūru fondus. Ja mēs esam totāli birokratizēta valsts, kurā nav iespējams ātri pieņemt lēmumus. Es domāju, ka Bērkungs ļoti precīzi nodefinēja problēmu. Es vēlētos tomēr redzēt arī šo, lai finanšu ministrija būtu viena no tām, kur pilnībā uzraudzītu mūsu, varētu teikt, visu Eiropas finanšu līdzekļu izlietojumu un atbildību uzņēmumos arī šī situācijā. Ļoti būtu ieteicams, ja mēs runājam par sekām uz budžetu, kas mums visi iedzīvot par naudu, tad tur es arī gribēju zināt, kur būs tās tā iestāde, kur uzņemsies pilna atbildība par to, ka kaut kas nesanāca. Jo savādāk, kur es atkārtu, kur ir kolektīva atbildība un neatbild neviens. Ar mērķi veicināt efektīvāku atveseļošanas fonda apgūšanu, komisija uzdevusi valdībai divu nedēļu laikā pārskatīt un izvērtēt CFLA funkcijas. Papildus tam jāpiebilst, ka nākamnedēļa jautājumu ar iesaistītajām pusēm plāno apspriest arī par nozari atbildīgais finanšu ministrs. Un tad iespējams sagaidām konkrētāk risinājumu. Kris Škairis, Olis Peršovics, Latvijas Televīzija.